Sveiki, mani sauc Toms Štāls, arī es esmu no Latvijas Valsts Mežināts institūta Silava, un es turpināšu Zanes Lībietes stāstu, un tad jau precīzāk un pašāk pastāstīšu par monitoringu Toras upes piekrastes joslā. Pirmajā slaidā tad ir tāds vairāk kā tāds schematisks izvietojums, kur kas atrodas un tad ko tieši mēs skatāmies, kādas paraugus mēs ievācam, un tad jau nākamajā slaidā es mazliet precīzāk pastāstīšu ar vairākām bildēm un mazliet plašāku informāciju. Bet nu jā, tā pamata informācija ir tāda, ka tas ir 1,4 km garš upes posms, tas ir starp diviem autoceļu tiltiem. Ups, platums šajā vietā ir aptuveni 2 līdz 4 metri, pati aizsargjoslu upē ir 50 metri, un tad būtībā šis aizsargjoslas platums ir tā vieta, kur tad mēs veicam šo te monitoringu. Un tad paraugu laukumi ierīkoti dažādos meža augšanas apstākļos, tas ir dažāds meža tips, sastāvs, vecums, kā arī saimnieciskā darbība. Un tad šajā te vienā upes krastā mums ir sešas transektes, kur tiek izvietoti šie te monitoringu punkti, un tad otrā krastā ir izveidojām tādu vienā vietā šo te spogulīti. Tad būtībā tā pamatā tad šī te datu ievākšana notiek reizi mēnesī. Tad tiek ievāktas nobiras no kokiem, gan iekšā aizsargjoslā. Tad tieši tas, kas nobirst šajos te 50 metros pirms ūdens tecis, kā arī tiešā ūdens tecis tūmā. Tad, skatoties ar domu skatīties to, kas tieši iekrīt iekšā pašā upē. Nokrišņu ūdens ķīmiskais sastāvs un apjoms, tad skatāmies, cik daudz un kāds ūdens izkrīt cauri koku vainagiem. Pie upes mums ir izvietotas gruntsūdens akas, kā arī papildus arī tiek ievākti upes ūdens kvalitātes parametri. Tas ir tāda speciāla zonde, kurai ir pievienoti vairāki sensori. Tas vērtības ir diezgan daudz, ko nosaka. Tas ir pH, temperatūra, izšķīdušais skābeklis, duļķainība un vēl vairāki parametri. Vienā vietā veicam arī gruntsūdens līmeņu monitoringu. Tā ir tāda viena līnija perpendikulāri upei. Sensori izvieto tik pēc 10 metriem visā aizsargjoslas platumā. Tad arī skatāmies, kādas ir šīs izmaiņas. Interesanti būs redzēt tīpaši, kas notiek, piemēram, vasaras sausākajos brīžos, rudens lietavās vai pavasara palos. Un ir tad šīs te piecas sakas, kurās ir ievietots šis sensors, un blakus ir arī barometrs, kurš mēra atmosfēras spiedienu, tas viss strādā uz šo te atšķirību starp spiedienu ūdenī, gruntsūdenī un spiedienu apkārtējā vidē. Tad katru mēnesi arī tiek veikts lidojums pāri šeit te pētījuma teritorijā ar dronu. Ir izveidots viens un tas pats maršruts, kur tad drons daudz maz automātiski arī nolido. Un te būs noteikti, varat redzēt prezentācijā gifiņu, kur gandrīz gadu griezumā, tas ir pirmais monitoringa gads, ir uzņemti secīgi šie te ortofoto, un tad var redzēt, kā viņi mainās pa sezonām un pa mēnešiem. Un tad noteikti tas interesantākais būs redzēt šīs te izmaiņas
vairāk gadu griezumā, arī ne tikai sezonālās, bet arī tajā brīdī, kad tiks veikta kaut kāda arī saimnieciskā darbība. Jā, vegetācijas kameras pretī katrai šeitai transektai, ja paraugu laukumam ir izvietotas pretējā krastā kameras ar skatu uz šo te paraugu laukumu. Foto attēls tiek uzņemts reizes dienā, attēlu kvalitāte nav izcila, jā, taču iespējams nu, precīzi fiksēt dažādus notikumus, piemēram, tas būtu vegetācijas sākuma un beigu periods. Ļoti interesanti bija pirmajā gadā redzēt, noķert tieši to vienu dienu, kad bija ļoti krasas ūdens līmeņa svārstības, jā, pavasari palos, kad tieši vienā dienā ūdens nu, pacēlās aptuveni, nu, varētu būt pa kādu metru un tikpat strauji arī nokrit, un tad pēc kādu laiku gājām dabā, skatījāmies, kad krastos ļoti augsti ir šīs te niedras, paliekas no niedrēm, un it kā liekas loģiski, ka tur vajadzētu būt tam, ka tas ir šī te ūdens uzplūdes laikā, tās niedras tur ir palikušas augstu krastā, jā, bet tajā brīdī ejot dabā likās neticam, kad varētu būt tik augsts ūdens līmenis, jā, taču izskatošos tā kamera datus, jā, tieši varēja atrast, ka tieši vienā dienā tas ūdens līmenis ir ļoti augsts pakāpies. Un jā, un ik pa laikam arī blokus objektā kameras noķer kādu meža zvēru. Jā, šovasar tika šajos paraugu laukumos veikts arī vegetācijas raksturojums, nu, uzskaitīja gan sugas, gan to projektīvo segumu. Katrā paraugu laukumā noteica arī lapu laukuma indeksu. Jā, tad sanāk, ir katrā šajā transektē trīs lielie paraugu laukumi, tad katrā lielie ir 5 mazie, un tad, jā, tur kopā sanāk, tad, ka ir 105 paraugu laukumi, kur šī tā vegetācija tika uzskaitīta. Tas viss arī dabā ir atzīmēts, un jā, un tad šis tā galvenais mērķis ir tad skatīties un fiksēt izmaiņas laikā. Nu jā, nākotnes plānu papildinājumu, ko mēs gribam vēl šo te monitorinu papildināt, jā, tie noteikti ir augstnes paraugi, vegetācijas paraugu laukumos, gruntsūdens aku transekta paralēlu upē, tas būtu tieši tāpatās kā ar šiem te gruntsūdens sensoriem, tātad viena līnija perpendikulāri torus upē, izvietojams ik pēc 10 metriem, un jā, un tad salīdzināt šo te ķīmisko sastāvu dažādos attālumos no upes. Jā, kā arī izvietot šādas nelielas temperatūras sensors, tie ir tādi kā kapsulas, izvietot viņas gar krastu, un tad jau nākotnē kopā ar lāzerskanēšanas datiem tad analizēt krasta, jā, un pašs ūdens tecas noēnojumu atkarībā nu, no šī te ieguļošā mežaudzes sastāva. Jā, tas tad īsumā no manas puses būs arī viss. Jā, liels paldies par uzmanību!